no šodienas līdz pat sestdienai Rīgā Jāzep Vītola Latvijas mūzikas akadēmijā un arī klubā Biedrība. Jau trešo gadu pēc kārtas norisināsies Eiropā lielākais ceļojošais džēza festivāls Voisingers on Tour. Jā, un šajā festivālā satieks Eiropas džēza mūzikas izpildītāji, improvizācijas mākslas lietpratēji un pedagogi. Un šorīt pie mūsu viesos ir festivāla pārstāve Latvijā Sands Šillere un pianists no Azerbaidžānas Elčins Širinovs. Labrīt, good morning! Labrīt, good morning! Labrīt, kā jums iet? Labrīt, mums iet labi, kā jums iet labi? Labi! Labi! Nu ko, tiešām šodien ir pirmā festivāla diena Santa. Festivāla pirmsākam tiešām meklējam 2008. Gadā Polijā. Tur daudzās valstīs jau ir noticis, bet kā tad izdevies tas, ka jau trešo reizi pēc kārtas tas piestāja tieši Rīgā? Nu, acīm redzot, vismaz ir tā sajūta radusies, ka Latvijas publika kultūras vidu ir mūsu iemīļojuši. Un jau trešo gadu Voisingers tiešām piestās Latvijā, katru gadu ar vien jauniem pārsteigumiem. Droši vien par to mēs parunāsim šīs sarunas laikā. Bet jā, kaut kādā mērā šīs projekts jūtas pieņemts Latvijas džeza kultūra vidē. Un patiesībā to džeza festivālu mums nav daudz. Un kaut kādā mērā tieši šis ir atradis savu mazo svarīgo nostūrīti, lai papildinātu un bagātinātu mūsu. Džez pieradinās arī šeit. Varbūt parunājam par tiem pārsteigumiem. Kas tad šogad ir tā plašāk iecerēts programmā? Manuprāt, pirmkārt, noteikti mums ir tālākais viesis no visiem gadiem. Coco Zhao, pats džeza vokālists, komponists ceļos no Ķīnas. Un noteikti otrs pārsteigums, kas mums bija šogad, patiesībā neplānoti, bet laikam dabiski mūsu Latvijas Rīgas Voisinger vēsts jau sniedzās ārpus. Un mums ir vairāk ārzemju dalībnieki. Jā, četri cilvēki, kas arī brauks uz Rīgu, lai piedzīvotu Voisingeru meistarklases un koncerts kopā ar mums. Jā, un viens no tiem līdzās pianists no Azerbaidžānas. Aprunāsimies ar viņu angļu valodā, pēc tam arī notulkosim un aprunāšos, jā, pajautāšu par to viesošanos un par to pieredzi šeit Latvijā un, protams, arī par džezu, gan viņa ikdienas dzīvē, gan par to daudzpusību. Elčina, is it your first time here in Riga, in Latvia? Yes, it's my first time. And how do you feel here? I arrived yesterday, last night, so... What do you like so far? I don't want to lie. Jā, no Elčins ir pirmo reizi Latvijā, viņš tikai vakarā ir ieradies, tāpēc tad iespēja īsti vēl nav. Rīts, diemžēl, ir lietaini sagaidīt. Jā, bet nu skaidrs, ka mūzika ir tā, kas vieno un arī džeza mūzika noteikti. Music unites and, of course, also the jazz music. And how do you feel when jazz music comes together, but there are different artists, there are from different countries, from with the different traditions, and how do you feel to be one of them? I think being as a jazz musicians, we are so lucky that we have like world language. Even without knowing each other's language, we could communicate through the music and bring the love and bring the peace to each other. Jā, nu viņš saka, ka es uzskatu, ka mums ir paveicies kā džeza mūziķiem, jo patiesībā mums ir pasaules valoda un pat nezinot viens otra valoda, tas netraucē mums. Mēs vienalga varam komunicēt savā starpā un mēs varam nest publikai mīlestību un nest mieru. Jā, no festivāla mākslinieka noteikti ir tā pievienotā vērtība šim festivālam. Kā parasti festivāla mākslinieki jūtas atbraucot šeit un kā tad pēc tam ar tādu gandarījumu sajūtu arī noslēdzot festivālu? Manuprāt, džeza mūzika saiet kopā ar tām mākslinieku personībām. Patiesībā man ir sajūta, ka viņi atbrauca šeit jau diezgan brīvi, diezgan jau atraisīti, bet tas, ar ko viņi aizbrauc, noteikti ir ar lieliskiem iespaidiem par Rīgu, par Latviju, jo tiešām daudziem nav tā, ka nav zināma šī valsts, bet līdzīgi kā Elčinam arī daudziem iespējams nav sanācis šeit ierasties, uzstāties, līdz ar to jā, pārsvarā mākslinieki aizbrauc ļoti pozitīvām sajūtām par mūsu tiešām izglītoto brīnišķīgo kultūras publiku, kas apmeklē koncertus un, protams, talantīgiem meistarklašu audzēkņiem, kuri pavada veselu nedēļu ar šiem te pašiem mākslinīkiem meistarklasēs, kopjot talantu un, tā teikt, sasūcot visas zināšanas nepieciešamās, lai arī turpināt savus profesionālos soļus. Jūs pieminējāt ārvalstu māksliniekus, kas ierodas uz festivālu, varbūt nosauciet arī dažus Latvijas māksliniekus. Jā, tā mums ir, es vēlos teikt, ka tradīcija, jo tas noteikti jāturpina, kā paralēli brīnišķīgiem ārzemju pieredzējušiem māksliniekiem
mēs vēlamies arī parādīt mūsu latviešu džēzes skatuves talantus un it īpaši jaunos. Tādēļ, jā, šogad tavu pārstāvi jau pat šovakar klubā biedrība būs Līga Kupča ar kora mūziku džēzā aranžātu programmu. Savukārt, rīt mēs dzirdēsim Miķeli Dzenušku, kaut ko pilnīgi dinamiski pretēji, vibrafons, balss, enerģija. Pēc tam arī sekos brīnišķīga vokalista Karlīna Priedēna, kura spēlē arī flautu un saksofonu. Un, protams, vakars noslēgsies ar divu pianistu koncertu. Manuprāt, līdz ar to tieši klavieru fani ir aicināti un baudīt skaistu divus džeza klavieru koncertus. Pirmais būs jaunais mūsu talants Matīs Žilinskis, bet pēc viņa jau sekos arī Elčin Širinov. Nu, brīnišķīgs klāsts ar pašmāju talantiem ar ārvalstu šiem māksliniekiem. Elčin, we really hope that you will enjoy this festival this year and what we will sing, we'll hear this morning. I brought you some my like Azerbaijani folk music with my arrangement. It's like old, my favorite, my childhood song. Nu, ko mēs šorīt dzirdēsim tradicionālu Azerbaidžāņu mūziku Elčina interpretācijā, un tā ir viņam pašam ļoti mīļa dziesma no viņa bērnības. Let's hear. Thank you.
daudz esmu iepazinušies arī ar Azerbaidžānas kultūru. Thank you for this beautiful musical adventure. Thank you very much. And lai tiešām, lai festivāls izdodās. Paldies, ka šorīt bijāt kopā pie mums. Santa Šilere un Elčin Širinovs, pianists no Azerbaidžānas šorīt.